paši redzat. Pelēks, slabdraņķis, dubļiem nošlikstīti kurpi purngali. Nekāda prieka, bet ir arī labā ziņa. Pavisam drīz klāt būs pavasaris, talku un pikniku laiks. Un kas gan būtu viens labs pikniks bez kārtīga azaida? Iedomājoties čurkstošas tikko ugunskurā ceptas gardas desiņas, siekalas pašas saskrien mutē. Taču, lai nenāktos vilties tās pagaršojot, nākas izvēlēties pārbaudīt produktu. Uzņēmumam Rīgas Miesnieks ir gara vēsture, kas aizsākusies pagājušā gadsimta 20. Gados. Savulaik tas saucies Bekona eksports. Kara laikā gatavojas konservus armijas vajadzībām, bet 90. Gadu beigās kļuvis par pirmo Baltijā, kas uzsāka marinētu gaļas produktu ražošanu, pikniku un dārza svētku vajadzībām. Uzņēmums ir arī pirmais Latvijā, kas sāk piedāvāt īpašu gaļas produktu Ziemassvētkiem – svētku cepeti, kas nu jau kļuvis iecienīts daudzās ģimenēs. Rīgas Miesniekā šobrīd strādā 236 darbinieki, no kuriem 116 tieši ražošanā. Daži no viņiem šeit strādā jau ļoti ilgi, pat 25 līdz pat 30 gadus. Darbinieki ir uzņēmuma lielākā vērtība, jo viņi ir profesionāli un pašu apmācīti. Svarīga vieta uzņēmumā Rīgas Miesnieks ir laboratorija, kurā veic dažādus svaigās gaļas un jau gatavās produkcijas izmeklējumus. To precizitāti nodrošina augsti kvalificēti darbinieki un moderna tehnika. Rīgas Miesnieks lopus nekauj, tāpēc gaļu iepērka gan no vietējiem, gan Eiropas tirgotājiem. Gaļa uzņēmumā nonāk jau atkaulota. Pirmais ražošanas posms ir izaivielu sagatavošana. Gaļa tiek samalta, sasvērta un uzsāk savu ceļu uz pārstrādi. Sekosim līdzi, kā top viens no Rīgas Miesnieka iecienītākajiem produktiem – Mārtiņa desiņas, kuras iegādājoties pircēji atbalsta Mārtiņa fondu – palīdzību slimiem bērniem. Katram produktam ir sava recepte, saskaņā ar kuru tiek sasvērts vajadzīgais daudzums garšvielu. Mārtiņa desiņu receptūra izstrādāta jau 1998. Gadā. Garšvielas tiek iepirktas no dažādiem lieliem garšvielu izplatītājiem. Kad gaļa ir sasvērta, īpašā iekārtā, kuru sauc par kuteri, tai pievieno ūdeni un garšvielas, veidojot desu masu. Kuterēšanas procesa ilgums atkarīgs no gatavojumā produkta. Mārtiņa desiņu gadījumā šis laiks ir diezgan īss. Kuterī vienā reizē sagatavo 400 kg desu masas. Gatavā desu masa tiek transformēta uz pildīšanas iekārtu. Te Mārtiņa desiņas tiek pildītas dabīgajos apvalkos – sālītās cūku zarnās, kuras vispirms tiek izskalotas un izturētas siltā ūdenī, lai būtu elastīgas un pildīšanas laikā neplīstu. Zarneņas tiek uzvilktas uz īpašas caurules, kuras sauc par dilli. Iekārta automātiski pilda masu apvalkos un pat arī savirpina un sadala desiņās. Tad operators desiņas rūpīgi sarindo uz termiskās apstrādes rāmja. Svarīgi, lai tās uz rāmjas sarindot vienmērīgi, lai kūpināšanas procesā tās kārtīgi apstrādātos. Mārtiņa desiņas krāsnīs vispirms tiek nosausinātas, lai tām labāk ķertos klāt dūmiņš. Apžāvētas, bet pēc tam kūpinātas 68 līdz 70 grādos un vārītas 76 grādos. Kūpināšanai izmanto dižskā baržu skaidiņas, kas nodrošina kūpinājumiem īpašu, ēstgribu rosinošu krāsu, smaržu un, protams, garšu. Pēc termiskās apstrādes desiņas izņem un atdzesē kamerā ar augstu gaisu, līdz produkta temperatūra ir 6 grādi. Kad desiņas atdzesušas, tās tiek nosvērtas un vestas uz pakošanu. Pirms pakošanas no katra produkta veida tiek atlasīts paraugs degustācijai un laboratorijas analīzēm. Kvalitātes kontrola uzņēmumā ir ļoti augstā līmenī. Uz pakošanas līnijas desiņas sadala, sasver, sapako un nomarķē ar ražošanas datiem un derīguma termiņu. Un nu tās ir gatavas ceļam uz veikalu plauktiem. Pircēji parasti paļaujas uz produkta vizuālo novērtējumu. Protams, pirmkārt jāapskata derīguma termiņš. Taču kādas pazīmes liecina, ka jūsu priekšā ir kvalitatīvs gaļas izstrādājums? Kūpinātāja gaļiņai, kas ir sagriezta un iepakota vakumā, ja, pirmais, ka tā ir kvalitatīva, tā ir kūpinātāja gaļiņa, viņai tā kā marmora krāsa ir, viņa tā kā atspīd. Nu, desai griezumā jāpievērš arī nu, tiem gaisa burbulīšiem, vai ne, cik viņa porainība ir, ja, vai tur nav lieli gaisa burbuļi, kā saku, ja, tas ir galvenais arī, lai nebūtu porainība. Un arī, ja es redzu, ka tāda desa ir, jo, protams, tas jau arī atkal ir derīgi un termiņi. Tur vēl kaut tajās poru vietās var rasties nu, mikroorganismi veidoties un sākties bojāšanās procesi. Gaļas izstrādājumi jāglabā ledusskapī, bet kādā temperatūrā tas jāskatās uz katra produkta iepakojuma. Lai desiņas iznāktu īpaši garšīgas, ir jāzina daži cepšanas knifi. Visātrākais pagatavot tas ir tās mātiņa desiņas, lai viņas nesprāt, viņas vajag iegriezt.
lai viņš pannas nevis likt vienkārši tavs pannu, bet iegriezt, lai viņas nesasprāgst, ja? Jo tad arī tauciņi sepoti iztek vai nepārsprāgst. Nu, un dažādas piedevas, salātas var sagatavot. Piemēram, tos pašus ziemās ar svaigas kāpostas burkāniņu, pieliek puraviņu klāt, sajauc ar kvalitatīvu augu eļļu, ja? Un pievienot bišķiņu piespied citronu suliņu un fiksi un ātri, un tāda laba piedeva ir šīm te Mārtiņa desiņām. Gaļā ir tādas olbaltumvielas, kas nav sastopamas citos produktos, un tās ir svarīgi uzņemt tik vienam it sevišķi augošam organismam. Turklāt gaļa ir vērtīgs dzelzs savots. Rīgas mēsnieks šobrīd strādā arī pie jaunu produktu ieviešanas, taču jārēķinās, ka Latvijas iedzīvotāji ēdienu iegādē ir diezgan konservatīvi, tāpēc parasti paiet laiks, kamēr jaunie produkti iegūst pircēju uzticību. Dargan atcerēties, ka katrs uzņēmuma produkts ir tapis ilgi un rūpīgi, tāpēc jaunuma izmēģināšana var atklāt patiesi nebijušas un lieliskas garšas.